SB siltumtehnika ir lielākais apkures uzņēmums Latvijā ar visplašāko klāstu, apkures iekārtās un apkures sistēmās. Mēs klientiem piedāvājam pilnu ciklu, sākot no projektēšanas, pēc tam materiālu iegādes, kā arī montāžu pēc tam. Un, protams, garantijas un pēc garantijas apkopes. Noteikti ļoti svarīgi klientiem būt drošiem par to, ka būs garantija pēc garantijas apkopes, lai nākotnē apkures iekārta varētu kalpot droši un stabili. Mēs piedāvājam klientiem, sākot no vismazākajiem apkures katliem, kas būtu kaut vai pat 20 kvadrātmetriem apkurināmās telpas, līdz pat vairākiem desmitiem tūkstošu kvadrātmetru. Pilnīgi droši varam nodrošināt pilnu apkures sistēmu gan fermām, gan noliktavām, gan garāžām. Visiem lauksaimniekiem varam izveidot pilnīgi pilnu apkures sistēmu. Vai tas būs angārs vai kūts vai garāža ar apkures katlu, siltā gaisa pūtējiem vai siltām grīdām vai radiatoriem pēc paša klienta vēlmēm. Mēs strādājam ar pazīstamākajiem un lielākajiem uzņēmumiem no visas pasaules. Tie būtu Lazar apkures katli no Polijas, Metalfatch apkures katli no Polijas, Latvijā gan vairāk pazīstam kā Sokol. Un ļoti, ļoti liela stabila rūpnīca Centrometal, no kuras mēs tieši piedāvājam šos lielos apkures katlus, kuri būtu vairākiem desmitiem tūkstošu kvadrātmetru. Protams, ejot laikam līdzi, visas apkures iekārtas ir aprīkojamas ar attālinātu vadību, kā arī iespēju redzēt atlikušo granulu tilpumu tvertnē, lai cilvēks varētu rēķināties un saprast, cik viņam ir bieži pie tā apkures katla jāpieiet, vai arī viņš būtu jāapkalpo. Kā arī piedāvājam dizaina elementus, dizaina radiatorus, kurus dzīvojamā telpā var ielikt kā tiešām skaistu dizaina priekšmetu. Būtu Arbonija Šveicē ražoti radiatori vai Kermī radiatori no Vācijas. Kermī arī, protams, piedāvā silto grīdu risinājumus, pilnīgi pilnu sistēmu, gan kolektors, gan maisīšanas mezglus, gan silto grīdu caurules, kurām kalpošanas laiks ir līdz pat 70 gadiem. Priecāsimies jūs redzēt mūsu filiālēs visā Latvijā, kur mūsu speciālisti rūpnīcā apmācīti cilvēki varēs jums palīdzēt rast pareizāko risinājumu, kā arī nodrošināt projektēšanu, tirdzniecību un tālāk montāžas pakalpojumu organizēšanu.